Sabiedriskā iniciatīva ar nosaukumu Mākslai vajag telpu nesen saaicināja ekspertus un centās rast atbildes uz jautājumu, ko Latvijas sabiedrībai dotu laikmetīgās mākslas muzejs. Visu apzinīgo jaunību es pavadīju gaidot šo te vienīgo laikmetīgās mākslas muzeju. Un joprojām, es atceros, es sāku strādāt literatūrā un mākslā, un tas bija apmēram kāds 93. Gads, un tur bija tāda liela bilde, kur Oļegs Tilbergs gāja uz Bodrāju un teica, šeit, šeit būs muzejs. Un es vienkārši ceru, ka tas process kaut kā beigsies laimīgi. Pamanījām, ka arī tiem, kuri bija atnākuši paklausīties diskusiju, ir savi viedokļi. Mēģinājumu noskaidrot, kas palika neizrunāts pie ekspertu galda. Viena lieta man mazliet uztrauc, proti, ka muzejs tiek kaut kādā ziņā fetišisēts, ja, padarīts par kaut kādu tādu alku objektu, ar kuru nu, gan rizvai viss sākas, un ja nav šī objekta, tad nekas nevar notikt, un tad, kad būs, tad atkal būs kaut kāda laime, un tas varētu būt bīstam, manuprāt. Jo es domāju, ka muzejam vajag būt, bet ka tā ir daļa no mākslas procesa. Diskusijas vadītājs Ilmārs Šlāpins izteica domu, ka šobrīd mākslai neizdodas uzrunāt skatītāju. Mākslas eksperti radījuši īpašu valodu, tekstus, kurā tad arī sarunājas un neiesaista pārējos. Muzejs varētu būt vieta, kur šī saruna starp mākslinieku un skatītāju varētu notikt. Latviešu skatītājs ir kaut kā pieredināts par 20 gadiem redzēt to mākslu pamestās rūpnīcās. Un viņam šķiet, ka tāda ir tā laikmetīgā māksla. Viņa vienmēr ir saistīta ar atkritumiem, gružiem. Nu, tas jau ir, man liekas, vienkārši situācijas diktāts, ka nav jau šo izstāžu daļu, nav šī muzeja. Bet man liekas, tas, ko pieļauju šīs, nu, šie off-space vai šīs telpas, kas nav piemērotas izstāžu darbībai, bet tiek adaptētas to īsu brīdi, ka tas ir vairāk piemērots tiešām tādiem eksperimentiem, kaut kādām tādām aktuālām lietām, bet nu, mums pietrūkst vietas, kur tiešām nokļūt šī māksla, kas jau tā kā pārliecinājusi par savu kvalitāti un kas ir jau tāda, nu, kas iztur tādu laika noilgumu. Filozofs Uldis Tīrons centās visādi provocēt diskusijas dalībniekus, sakot, ka mākslas darbi, kur ir saprasti, ir garlaicīgi, taču noslēgumā nāca pie secinājuma, ka vērts muzeja kolekcijā saglabāt to, kas nezaudē aktualitāti arī pēc gadiem. Šie darbi, tāpat kā mūsu atmiņas, mainās neatkarīgi no mūsu gribas. Ja nekas tajos darbos nemainās, un viņi paliek tikpat stulbi, kā viņi bija tajā laikā, tad viņus nafig vajag saglabāt, nevajag. Vienalga, kurā vietā uz viņiem neskatās un kurā vietā neviens pa viņiem neinteresējas. Ja? Tam nav nekāda sakara ar audzināšanu, neko tam līdzīgi, jo tad mums būtu jāaudzina, es nezinu, visums. Diskusijā vairāk kārt tika uzsvērts jautājums par jaunās paaudzes pieredināšanu pie laikmetīgās mākslas. Jāsāk jau ir ar bērniem. Tas ir tieši tāpat, kā visā pasaulē. Muzeja ir pārpildīta ar bērniem, operas ir pārpildītas ar bērniem. Un tad nu, tā garantija pēc tiem 10 gadiem, kad viņi nāks arī uz kaut ko nopietnāku, ir daudz lielāka nekā, ja mēs izturamies ignoranti pret to visu. Faršāk būtu, ja viņi visi svētdienās iet uz muzeju, nu, iedzētu tur kafiju, apstītos pa vidu mākslu, nu, varbūt ilzītu tekstus, bet viņi iet uz lielveikalu, jo tā muzeja nav. Un tur jau principā ir tieši tas pats, ko viņi meklē. Skatlogi, kur kaut ko var redzēt, kaut ko var nopirkt, tur ir kaut kāda vieta, kur apsēsties. Es ieteiktu, ja mums ir muzejs, tad lai viņš ir ļoti liels, lai... Ja tur ieiet bērni iekšā, lai viņus mums dieva dēļ Izaugs paudzes, kurai tā muzeja māksla neko nenozīmēs. Tiešām, ja uzcels to muzeju pēc cik tur gadiem, kā es teicu, kas uz tā muzeja ies, cilvēkiem vairs tas nebūs nekāds jēdziens. Man liekas, ka muzeja māksla ir tas, ka cilvēks atspoguļo, kas šodien notiek, kā cilvēks šodien jūtas. Viņi to kaut kādiem šodienīgiem izteiksmes līdzekļiem atspoguļo. Es esmu ieinteresēta, lai es vai, nezinu, mani bērni vai vēl nākamās paudzes dzīvo tādā gudrā vai saprātīgā, arī, nezinu, emocionāli bagātā vidē. Un laikmetīgās mākslas muzejs vai muzejs līdzīgi tāpat kā literatūra vai teātri un kaut kas cits ir viens no tiem elementiem, kas, manuprāt, to nodrošina. Spraiga diskusija izvērtās par to, ka muzeja neesamība radījusi mākslas darboņus neticību, pat traumu, kas izpaužas nevien emocionāli, bet nu jau arī praktiski.
Piemēram, Sarmītes Mālijas mīlestība nekad nebeidzās, tika noeksponēta divas reizes. Tieši divas reizes, vienreiz Cēsmākas festivālā, otrreiz Puraviešu balss izstādē. Šobrīd viņa ir izjaukta pa detaļām, katra mētājās kaut kur, jo šo formātu nav kur glabāt. Protams, mēs varam izveidot vidi, kur nav tā muzeja. Bet, diemžēl, izskatās, ka Latvijā ir tā, ka, ja tagad tā muzeja nav, tad arī kaut kā citu aktivitāšu nav, kas visu, manuprāt, māksliniekam šobrīd būtu diezgan grūti. Diskusijas klausītāji, kuri laikmetīgās mākslas muzeja situācijai seko līdzi jau kādu laiku, uzsver arī to, kā izskatāmies Rīgas viesu acīs. Jā, man liekas, ka tā ir nenormāla situācija, ka nav mūsdienu māksla nekur nav pieejama. Pat tagad jau muzejs ir slēgts, ka muzejs bija pat vaļā. Mums kā beidzas latviešu māksla kaut kādos, 50. gados, un pēc tam nekas vairāk nav. Un kā jau šajā diskusijā arī iezīmējās, kad ir vismaz divas dekādas Latvijas mākslas, kas ir ļoti nozīmīgs posms Latvijas mākslas attīstībā, un īstenībā viņas nekur nav apskatāmas, ne pilsētas viesiem, ne kuratoriem, mākslas speciālistiem, ne arī pilsētas iedzīvotājiem, un arī, kad daudz mākslas darbi aiziet bojā tā ar nesagaidījušu muzeju, un arī, kad nav šī vieta, kurā runāt regulāri pa mākslu. Noslēgumā daudzi atzina, ka no diskusijas sagaidīšu precīzākas aprises, kur varētu atrasties muzejs vai kam būtu jābūt pastāvīgajā kolekcijā, bet to droši vien jāatstāj citai diskusijai.